atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Legēdienas rūpējies par tevi, kurš? Parādi. Ja nu to nav žurnāli. Parādi man. Parādi, kuru? Vai. Pagaidi. Vai. Otra pus. Labs es tam. Man es nebija redzējis? Oh my god. Vai. Lingita. Nu labi. Čeka dušā ieliet. Labi. Nu, mēs vakar runājām par to. Viņa vienkārši pateica, ka... Bet reāli, kāda starpība? Nu, varbūt viņa negribēja to teikt. Nu, viss. Ko meloja, nu? Es viņai prasīju, bija plik, viņa teica, nē. Nu, es arī prasīju, nu. Nē, plikumi nebija. Es tev jau pateicu malacis. Ejam. Vai. Jā. Nu, teica, ka vajadzēja klausīt. Tipa mūsu nefačēdē. Kā tu meiteni nožēlo vai nenožēlo īsti? Es īsti nesaprotu. Es jau īsti par to negribēju tā runāt, jo... Jo toreiz jau viņa teica, ka viņa to plika nav darījusi, un es jau teicu, malacis nevajag arī. Nu, ka tikai... Un tad jau es tad no malas sāku dzirdēt, kad ir viņa ievietot un ka pa kailumā un tā, bet nu... Nu, pats vainīgi, nu. Jā, tu atbalsti šitā bildēšanā. Sabīna, tu laistu šitā, piemēram. Nu, ko es jau neesmu Sabīna, ja viņi izvēlētos tev, kāpēc nē. Vienkārši, nu, es nezinu, nu... Varbūt tajā mirkaļa iespaidā viņai tas likās kaut kā... Nu, es nezinu. Tev liekas normāli, nu. Prāvēlē, ko kam tu jautā vispār Džekam, kuram patīk uz plikām bāvām lupīt? Neatkarīgi kādu, pie tam vēl. Tā nedarīt, ja es jau būtu zinām, pieņemsim tautai vai nezinu, varbūt kaut kādā pasaulē jau savos 35 gados, tad es iespējams kaut ko tādu izdarīt. Bet kamēr es esmu jauna, es netaisos savu ķermeni rādīt, lai citi lupi un kaut ko tur pirkstu rāda pēc to. Kašer, ko tu saki par šo Lingitu? Zināt, godīgi, es ka ieraudzīju Lingitu, es neaizdomājos par Lingitu, bet uzreiz aizdomājos par tiem pupiem. Kurš ir baigi stulba? Sloks krūts ir. Nu jā, skaistas, jā, bet saprotu, ka tas ir tik tā, ka es viņu nebiju vispār saticis kopš, tā, nu, kopš viņu izgāja. Es teicu, uzreiz, ka ieraucīju viņu, es uzreiz ieraucīju pupus, uzreiz atcerējos, uzreiz kaut kā salikās, man atcerējos to plakātu. Un tas vienkārši... Ka viņa pienāk Latvijas. Nē, es nopietni, viņa pienāca uzreiz. Uzreiz kaut kā... Kas tad patās? Nē, nu, bet to, ka viņa pilnīgi cits cilvēks, kādi viņa bija šova sākumā, ka viņa no naivas meitenes ir tā jau kaut cits plus mīnus jau jauna sieviete, tas bija skaidri redzami. Sabīni, ja? Kur tu dabūji to plakātu? Bukam atsūtīja vēstulē. Bukam? Jā. Bukam? Jā, guļa čalas. Kur tu buk esi? Tē, man Džeks viens atsūtīja. Liet! Ar kādu domu? Ar domu tādu, vai mēs esam vai neesam redzējuši, kad tu paliki. Baigi smuki. Lai piesprādu dušā. Jā, nē, viņš atsūtīja, ka jūs esat redzējuši, Lingita. Viņš saka, es jums atsūtīju, vai jūs esat vai neesat redzējuši. Kur te ir tas plakāts tu tagad? Uz galdu visi tagad apbrīd. Puģu apbrīd. Bļāviens. Ļoti skaists. Jocīgi. Viņa nenormāla fotogēnis, ļoti skaists bildes. Nu, viņa ir dzimus modeli, nu, ko tur teikt? Harī, tu man var palaist lūstās internet minūtes ieslēgt? Viņa jābūt modelē ļoti skaisti. Abu, Ruski, no? Tev patīk tā bilde? Kura? Kura? Kā, Playboys? Jā. Nu, zin kā ir, nu, ja es to cilvēku nepazītu un nezinu, kāds viņš ir ikdienā, es uz to bildi savādāk skatītos, varbūt. Nu, īsti es galvu neuzrunā. Nē? Man nē. Ruski. Man nepatīk. Nē, es vēl vakardien parunāju ar Lingitu un uzzinot to, ka viņa īstenībā to visu diezgan lielā mērā nožēlo. Tad vēl jau mazāk man gribas skatīties to bildi. Jā. Nu, klausies, bet kā ir skolā? Skola, cik mēs zinām, nevienmēr ir nu, tāda pretīm nākoša tieši no vienaudžas puses. Kā viņi nu, pieņēma to, ka tu esi bijis šovā, tagad iznāku sārā? Un kā viņa pieņēma to, ar ko runāja visa presa pilnībā par to Playboy? Nu, vai tev nenākas dzirdēt kaut kādas stulbas komentārus, replikas par to un nu, vispār kaut kādas sliktas lietas? Nu, kā vispār ir?
Nu, protams, ka ir ļoti dažādi viedokļi, vai cik cilvēki tik viedokļi, bet nu, es jau tā kā šovās mazliet tā kā, nu, varētu teikt, uzaudzēju situāciju, jo es visu neņemtu ļoti pie sirds. Bet jā, kas ir izdarīts, izdarīts, un tā bija iespēja tomēr, un es izmantošu šo iespēju. Atbalsta Faringo spreju. Šo piedāvā Okarte.